Labrīt, cienījamie kolēģi, klātesošie. Šobrīd komisijas priekšsēdētājs Krišjāns ir komandējumā, redz arī pieslēdzies attālināti. Šodien sēdi vadīšu es, bet attiecīgi sāksim procedūru ar deputātu klātbūtnes reģistrāciju. Šobrīd klātienē ir 5 deputāti. Es, Rāls Nemīras, Ants Riekstiņš, Duklau kungs, Liepkalna kungs un Zamora kungs. Un savukārt attālināt skatos ir pieregistrējušies Krišjāns Feldmans, Jānis Urbanovičs, Šadurska kungs, Artūrs Rubīgs, Didzis Šmits. Līdz ar to kolēģi kvorums ir, sāksim izskatīt arī attiecību. Janīna Kursīt arī piedalās. Sveiki, Janīna. Jā, labrīt visiem. Paldies. Esi Romāns Naudiņš arī ir? Romāns Naudiņš, laikam pagaidām nav, visi pārējie ir. Līdz ar to sāksim izskatīt, kolēģi, darba kārtību. Darba kārtības pirmais jautājums ir likumprojekts grozījuma dzīvnieku aizsardzības likumā. Sagatavots tātad otriem lasījumam, šis ir jautājums skatīšanas turpinājums. Līdz ar to dziļās diskusijās par to, kas ir jau atbalstīts, vēlreiz mēs neiesim. Sāksim ar attiecīgi priekšlikuma numuru 5, bet piedāvāju šajā gadījumā tātad skatīt 5, 6 un 7 priekšlikumus kopā. Tie runā par tātad likumprojekta spēkā stāšanās datumu. Ir iesniegti tātad dažādi priekšlikumi. Tātad pirmais ir deputāta Armanda Krauzes priekšlikums. Tad lūkšu arī attiecīgi Krauzes kungam izteikties. Lūdzu, vārds jums. Ok, Krauzes kungs nevēlas izteikties, līdz ar to Zamora kungs došu jums vārdu. Jums ir nākamais priekšlikums, lūdzu jums vārdu. Jā, mans priekšlikums ir sastais priekšlikums, kas nosaka, ka šis te aizliegums kažoks var audiešanai sākās ar 27. gada 1. jūliju. Tātad pētot to, kā šis tiek, kā šādi lēmumi tiek pieņemti ārvalstīs, Eiropā lielākoties, nu, liekas, šis ir optimāls variants, kā dot skaidru signālu biznesam, ka ar šo mēs beidzam. Tādējādi 5 gados pāroņentēties uz kaut kādu citu biznesu un, nu, respektīvi, tikt ar to galā vienlaikus. Tas ir pietiekami optimāli ilgs laiks, lai valstī nevajadzētu maksāt kompensācijas par šī biznesa izbeigšanu. Tas ir par manu priekšlikumu. Vienlaikus pagājušajā reizē zvēraudzētāji mūs izglītoja, ka šātad viņu tas audzēšanas kaušanas cikls ir decembrī, nevis jūlijā, kā ielikts manā priekšlikumā. Līdz ar to es piedāvāju vadītājiem, ja mēs par to varam šeit vienoties, ka mēs to 27. gadu uzliekam kā, teiksim, pēdējo decembri, nevis 1. jūliju, lai mums patiešām ir tie pilni 5 gadi, jo šobrīd pēc mana priekšlikuma sanāk tikai 4 un pus gads, kurā tas audiešanas cikls ir pusē, bet, nu, tā kā respektējot to, kā no tas process viņiem notiek, es piedāvāju, ka mēs varbūt varam uztaisīt komisijas priekšlikumu, kas sājas spēkā ar 30. decembri 27. gadu, tad es savējo varētu atsaukt, un tad mēs tādu varētu to risināt. Labi, paldies. Tad Zamora kungam ir priekšlikums izveidot komisijas priekšlikumu. Tad lūkšu vēl vārdu zemkopības ministrijai. Kāds ir zemkopības ministrijas viedoklis? Eglita kungs, lūdzu. Jā, godātie deputāti, šis te priekšlikums, nu, kā jau iepriekš ir daudz par šo diskutēts un runāts, par šo te samērīgo periodu. Ja ir jāsaka, tad vērtējot Eiropas piemēru, tomēr nevar piekrist Zamora kungam, jo pamatā Eiropā tie ir 10 gadi, un, nu, šobrīd tiek piedāvāts termiņš īsāks, kas, protams, arī nav slikti. Zamora kungs jau pamanīja pats un ļoti labi, ka, nu, vismaz pēdējā diskusijā ir sadzirdējis kažokzvēra audzētāju, nu, neņemot vērā, ka iepriekš arī zemkopības ministrija bija vairākas reizes informējusi
un sniegusi informāciju deputātiem par šo te kaušanas periodu decembrī ļoti, nu, ļoti, ļoti labi, ka vismaz sadzirdēja pagājušo reizi. Bet no mūsu puses priekšlikums, kā jau es iepriekš esmu arī teicis, samērīgumu ir ārkārtīgi grūti, ir noteikti sēžot pie galda un no izzīstā no pirksta. Te būtu īstenībā jārunā noteikti arī ekonomikas ministrijā, jāiesaistās diskusijā un jāvērtē šīs te veiktās investīcijas nozarē kopumā. Es uzskatu, ka tas būtu korektāk, jo vērtēt katru uzņēmumu atsevišķi nebūtu pareizi, jo mēs šobrīd runājam par kopēju nozari. Un, teiksim, un otra lieta, ko es arī, ja šeit top tāds, ja šeit top priekšlikums par to, kad, par to, ka nu, ieviešot samērīgo pārējais posmu, tad es aicinātu deputātus arī padomāt par iespējamiem kompensācijas mehānismiem, ja gadījumā uzņēmējs nolem to darīt ātrāk, nekā ir noteikts likumā, nekā ir noteikts šajā pārējais posmā. Un kāpēc? Jo mērķis jau ir nevis censties un pēc iespējas ilgāk, nu tā teikt, spiest šim tad dzīvnieciņam to dzīvību un 5 gadus, kamēr atmaksājās, bet varbūt, ka tad izstrādājot šo te priekšlikumu, var arī padomāt par tādu, ka, nu, piemēram, ja kāda kažokzvēra audzētāva ir nolēmusi, ka viņi, nu, tāpatās jau viss tur ies uz grunti, un biznes būs jāvar ciet, tad ļoti iespējams, ka viņi varbūt, ka jau nākamgad ir gatavi pārtraukt savu darbību. Protams, tas ir pie nosacījuma, ja vien mērķis ir dzīvnieku dzīvības saglabāšana. Un viņi ir gatavi par kaut kādu zināmu kompensācijas daļu šo te savu uzņēmēju darbības lēkt. Jo atkal ir jāsaka tā, ka nevar piekrist Zamora kungam par to, kad ir iespējams šo te ražotni pārorientēt uz kaut ko citu. Kažokzvēru audzēšanu nav iespējams pārlabēst, nu, pārorientēt uz kaut ko citu. Tur tas viss tiek likvidēts un aizvest prom uz citu valstu, kur joprojām turpinā šo te biznesu. Tātad no manas puses īsumā, lai deputātiem ir skaidrs, trīs lietas. Pirmais šis termiņš būtu tiešām jāliek ar vainu 31. Decembri vai ar 1. Janvāri. Tas ir atkarīgs no tā, kā deputāti lēmj. Otra lieta apdomāšanai vienkārši par šo te mērķa sasniegšanu, ko var panākt ātrākā veidā. Nu, un trešais jautājums, un trešā lieta tomēr par šo te, par to samērīgumu termiņu diskusijās iesaistīt ekonomikas ministriju, kas ir strādājusi ar šīm te investīcijām un, nu, var izvērtēt daudz labāk. Paldies no manas puses visu. Jā, paldies liels, Eglita kungs, bet visi tie pārmetumi, kur jūs tagad izteicāt, principā nav īsti saprotami. Jūs kā Zemkopības ministrija iesnieguši priekšlikums neesat, un ja jūs runājat par ekonomikas ministriju, tad tā ir Nacionālās apvienības pārvaldīta ministrija. Jums savā ietvarā arī par šo ir iespējas vienoties. Savukārt šeit komisijā mēs skatām priekšlikumus, kas ir iesniegt, un tad līdz ar to tiem iziesim cauri secīgi. Vēl vārdu lūdzes ir deputāts Sandis Riekstiņš, tad deputāts Kārlis Šadurskis. Lūdzu, Sandi. Jā, es arī gribēju tikai pateikt to, ko jau Miro kungs teica. Mēs tad diezgan esam iestrēguši, apskatāmies uz tiem datumiem. Te visi varēja izrunāties 100 reizes savā starpā, visas ministrijas, ja būtu tāda vēlme bijusi. Nedodiet aiz, dodiet mums parunāt, mēs vēl 5 gadus par šo runāsim. Es ļoti labi atceros, ka pēdējā reizē mēs tiešām deputātu vairāk mums bija pa šiem 5 gadiem. Tas mums jau bija panākts vienojušies, mēs bijām. Es ļoti labi atceros tās norādes par šo decembri, ko mēs tagad arī varam paši savā priekšlikumā ielikt. Un punkts, un ejam uz priekšu, kolēģi. Paldies. Paldies, Andi. Kārli, lūdzu, vārds. Jā, labrīt, godātie kolēģi. Es pilnīgi atbalstu Zamora kunga mutiski izteikto priekšlikumu, jo, ja tas ir saistīts ar dzīvnieku audzēšanas ciklu, un tam ir jābūt nevis jūlijam, bet decembrim, tas izklausās ļoti loģiski. 5 gadi ir absolūti pietiekami, lai pārorientētu biznesu,
vai no citu valsti, vai no pilnīgi citu biznesu, jo es domāju, nevienam uzņēmējam sākot to vai citu biznesa veidu nevar būt pārliecības, ka viņš visu mūžu ar to darbosies. Tā kā zināma ielastībai šeit ir jābūt, un no Eglīta kunga pieslikuma runātā es sapratu, ka mērķis ir par katru cenu nodrošināt iespēju šiem uzņēmējiem saņemt kompensāciju. Un es domāju, ka tāds nekādā gadījumā nevar būt deputātu mērķis. Deputātu mērķis ir civilizēti un korekti gan pret uzņēmējiem, gan pret sabiedrību izbeigt šo biznesu, kurš mums ir to vai citu iemeslu dēļ nepieņemams. Līdz ar to es aicinu atbalstīt Zamura kunga mutiski izteikto priekšlikumu un noformēt to kā komisijas priekšlikumu proti 27. Gada 31. Decembra. Paldies! Paldies, Kārli. Vēl dodam vārdu tad Sandrai Vilciņai arī kontekstā ar priekšlikumiem iesniegtajiem. Neiesim pāpli par visu tēmu kopumā. Paldies. Jā, labdien. Es gribētu tomēr teikt, ka nu, šis termiņš ir tas īsais termiņš. Ja mēs skatāmies uz to situāciju tāda, kāda viņa ir Eiropā, tad, diemžēl, šis termiņš ir neadekvāts, jo termiņš bez kompensācijām ir vismaz 10 gadi. Un pašreizējā situācijā, tā kā tas tiek rēķināts, ja, tas nav, tas diemžēl nav adekvāts. Kā jau bija minēts, tad mēs nevaram tik ļoti strauji pārorientēties un likvidēt nozari. Tā kā, nu, jā, man ir tas priekšlikums, ka, nu, tomēr pārskatīt to termiņu. Labi, paldies, sapratām jūs. Faktiski man būtu procesāls priekšlikums tagad veidot priekšlikumu, par kuru tad mēs esam gan Šadurska kungs runājis, gan arī Zamura kungs runājis, bet pirms tam es dodu vēl vārdu Krišānam. Lūdzu, Krišāna. Labrīt, dargie kolēģi, sveicies no ārzemēm. Tātad man jāatgādina, ka jautājums par 5 gadu termiņu tika diskutēts jau iepriekšējā komisijas sēdē, kad izskatījām šo jautājumu. Mēs konstatējām, un es vēršu kolēģi un citu klātesošu uzmanību uz to, ka 5 gadi nav šīs komisijas deputāta tāds pats no sevis izdomāts laika termiņš, unikāls kaut kāds. Šāds termiņš ir tiek piemērots arī attiecībā uz citu no citām nozarēm, piemēram, izložu un azartspēļu likumā, ja gadījumā ir nolēmts tiek slēgt kādu azartspēļu zāli vai vairākas azartspēļu zāles, tad saskaņā ar likumu ir paredzēts 5 gadu šis darbības izbeigšanas termiņš, kurā tiek prezumēts, ka tiek atgūtas ieguldītās investīcijas un uzņēmējs tad beidz darbu attiecīgajā nozarē bez zaudējumiem un uz kompensācijām nepretendē. Vienlaikus, protams, uz trešo lasījumu zemkopības ministrijai vai jā, zemkopības ministrijai nav ne liekts sniegt priekšlikumus par kompensācijām. Tas man gan neizskatās, ka tas būtu īpaši tie būtu īpaši tādi vērtīgi priekšlikumi, jo nedomāju, ka komisijā tiem varētu būt atbalsts, bet protams, tāda lieta, ja kāds gatavs tādu tiešām politiski sniegt, nu, nav aizliegta, sasniegt kārtības rulu, tā kā lūdzu. Bet šobrīd, protams, šāds variants nav apsverams un aicinu tad atbalstīt 27. gada 31. decembri. Paldies!
Labi, paldies, bet te nedaudz konsultējoties ar juridisko biroju, tad faktiski ir nevis 27. Gada 31. Decembris, bet 28. Gada 1. Janvārs. Tāds vairāk tehnisks precizējums. Līdz ar to man ir aicinājums šobrīd veidot komisijas priekšlikumu, kurš būtu tātad papildināt likumu ar pārejas noteikumu 22. Punktu šādā redakcijā. Šā likuma 13. Prim. Viens pants stājas spēkā 28. Gada 1. Janvārī. Kolēģi zālē, kurš atbalsta šādu priekšlikumu kā atbildīgās komisijas priekšlikumu? Zālē 5. Un kolēģi, tagad lūdzu arī čatā ierakstīt tie, kas ir attālināti. Kurš ir par? Jā, lūdzu, ierakstiet savu balsojumu, jebkurā gadījumā varat arī tādā veidā rīkoties. Es redzu, ka Kārls Šadurskis ir par, Didzis Šmits atturās, tā Rubika kungs atturās, Krišjāns Feldmans ir par, Jānis Urbanovičs, Janīna Kursīte. Janīna Kursīte ir par, bet tikai ar tādu norunu, kad no lūguma zemkopības ministrija iesniegt tomēr garāku, jo tā ir tiešām specifiska nozare, un tas ir par īsu, 5 gadi par īsu. Nu, man kā lauksaimniecēji uzņēmējai, ja, es to visvairāk laikam saprotu. Tā ka, nu, tās lūgums no zemkopības ministrijas, paldies. Jā, bet Janīna, paldies, šeit ir par vai pret, un vai atturās un tā tālāk, bet respektīvi balsojums ir par. Un Urbanovičs kungs laikam tad attiecīgi nebalso. Kāds mums tur rezultāts ir? Tātad par 8 atturās 2 pret nav priekšlikums, kā komisijas priekšlikums ir atbalstīts. Līdz ar to iziesim arī secīgi cauri tiem priekšlikumiem, kas mums ir tabulā. Priekšlikums numur 5, tas ir konceptuāli cits priekšlikums, kā Krauzes kunga priekšlikums. Aicinu tad šo priekšlikumu arī noraidīt, vai kāds ir pret šī priekšlikuma noraidīšana zālē? Zālē neviena nav, vai čatā kāds arī nav. Tad priekšlikums noraidīts. Zamur kungs, ko jūs darat ar savu priekšlikumu? Paldies, es atsaucu savu priekšlikumu. Paldies, Zamur kungs, savu priekšlikumu numur 6 ir atsaucis. Nu, 7. Priekšlikums arī nav aktuāls, bet procesuāli tad vai kāds iebils šī priekšlikuma noraidīšanai? Zālē neviens, čatā arī neviens, 7. Priekšlikums noraidīts. Zemkopības ministriju aicinu vēl neatslēgties no sēdes, būs jautājums pie dažādi, bet savukārt 8. Ir juridiskā biroja apsvērumu formā, priekšlikums lūdzu juridiskiem birojiem vārds. Paldies, bet tas sev ir saistīts tātad ar jau šo izskatīto jautājumu attiecībā par garāku termiņu, nekā tas ir iesniegts likumprojektā. Tātad mēs aicinājām tātad izvērtēt, vai tas noteiktais periods, kas šobrīd ir 28. Gada 1. Janvārs, vai tas ir saprātīgs, bet ņemot vērā komisijas priekšlikumu, tad šis pēc būtības jau ir vērtēts un birojas neko vairs nav ko piebilst. Jā, paldies juridiskajiem birojiem par viedokli. Attiecīgi, kā jau deputāts Feldmans arī minēja, zemkopības ministrijā ar ekonomikas ministriju kopā ir iespējas un tiesības vēl diskutēt par šo jautājumu un uz trešo lasījumu attiecīgi iesniegt priekšlikumu, ja tādu vispār ir vēlme to darīt. Tātad, un 9. Priekšlikums faktiski nav balsojums, kolēģi, jo iepriekš šāda 13. Prim. 1. Otrā daļa neeksistē. Es pareizi juridiskajus birojus saku. Nu, 9. Priekšlikums nav atbalstāms, jo šis ir saistīts ar deputāta priekšlikumu numuru 1, kas ir tabulā un ir ticis noraidīts. Līdz ar to arī nav atbalstīta šīta 13. Prim. Panta papildināšana, tā skaitā ar otro daļu, un nav šādas otrās daļas, līdz ar to šis nav atbalstāms. Labi, iziesim tādai dubultas neplīst stratēģijai cauri, vai kāds iebilst 9. Priekšlikuma noraidīšanai zālē? Neviens, vai čatā kāds?
Arī neviens. Labi, paldies, visus priekšlikumus attiecīgi esam izskatījuši. Termiņš priekšlikuma iesniegšanai Zemkopības ministrijā. Lūdzu, jūs vēlējāties varbūt iesniegt priekšlikumus, diskutēt ar ekonomikas ministriju. Kāds būtu jūsu viedoklis par termiņu priekšlikuma iesniegšanai? Zemkopības ministrija pilnībā respektē deputātu lēmumu, deputātu nolamto un deputātu vērtēto, tā ka no mūsu puses nebūs nekādu jaunu priekšlikumu, tā ka deputāti var lemt arī par iesniegumu termiņu, kāds viņi būs. Juridiskais birojs piekrist vienai nedēļai? Ja? Juridiskais birojs māja galva, tad piekrišana ir saņemta, termiņš viena nedēļa. Tātad attiecīgi atgādinu ziņotājs par šo likumprojektu Gatis Zamurs. Virzamies uz priekšu. Otrais darba kārtības jautājums grozījuma lauksaimniecības un lauku attīstības likumā.